šodien. Man sauc Rita, un šodien mēs parunāsim par tieklaicīgas novecošanās iemesliem, kādas ir izvirzītas teorijas no zinātnieku puses un kā to var risināt. Pats pirmais, kas ir, var teikt, fundaments, kādēļ mēs novecojam un kāpēc mums ir tāds vai šāds mūža ilgums, ja garums, ir bioloģiskais pulkstens. Mūsdienās zinātnieki ir izpētījuši, ka mūsdienu cilvēks var nodzīvot 120 gadus. Bet nes kādu iemeslu dēļ, nu, tik ilgi, nu, es neesmu redzējis, ka visi dzīvot, ja? Tātad kaut kādi iemesli ir, kāpēc cilvēks tik ilgi nedzīvo, kaut gan viņam ir tas dots. Un tieši mūsdienā. Un kas tad ir tas, kas nosaka mūsu bioloģisko pulksteni? Ir tāda lieta kā telomēra. Un telomēra ir, atrodas, varbūt uzzīmēšu, ir šūna. Šūnā ir uduls un kudolā ir kromosomas. Ja? Uzzīmēšu vienu kromosomu. Un kromosomu galos ir tādi, tā kā štauciņi. Un tie štauciņi ir tie, kas nosaka, cik ilgi cilvēks var dzīvot. Ja? Cik ilgi šūna, cik reizes šūna var dalīties savas dzīves laikā. Ja? Protams, katrai šūnai, tas ir savādāk aknai vai ādas šūnai, ja? Vai sirds šūnai. Bet principā šis veidojums, ja? Telomēra nosaka, cik reizes var dalīties. Un telomēra ir sadalīta tādos segmentiņi. Tad, kad šūna dalās, viņa vairs nav pilnvērtīga, viņai ir jādalās, un katru reizi, kad viņa dalās, tad viens segmentiņš no telomēras tā kā nokniedzās, nokožās, un tā telomēra paliek īsāka. Un tas nozīmē, katru reizi, kad viņa dalās, ja tā telomēra samazinās. Un līdz tam brīdim, kad telomēra izbeidzās, tad arī šūna vairs nespēja dalīties, un mēs esam, tas, ko mums ir jābūt. Ja? Tātad bioloģisko pulksteni nosaka telomēras garums. Ja? Un kāds tad ir mūsu uzdevums? Lai, teiksim, mēs varētu dzīvot to mūžu, ko mums ir apvēlējis, kaut kas, jā. Mums ir jāpagarina šūnas dzīves ilgums. Vienkārši, lai tā šūna pēc iespējas ilgi kalpotu, jā, lai nebūtu viņai bieži jādalās un jāatjaunojās, jā, lai atjaunotu organismu. Tātad tā ir pirmā un, teiksim, pamata teorija un otrā, ko zinātnieki izvirza, ir brīvo radikāļu teorija. Brīvie radikāļi mūsu organismā ir normāla parādība un īstenībā mazā daudzumā viņi pat ir labvēlīgi un, teiksim, viņi arī nodrošina kaut kādus noteiktus procesus. Ja? Mūsu organismā ir arī antioksidatīvā sistēma. Un visu laiku notiek tāda kontrola. Ja? Viņi neutralizē tos brīvos radikāļus, ja viņi ir par daudz. Un tādu stāvokli, kad brīvie radikāļi ir savairojušies un mūsu antioksidatīvā sistēma netiek galā, sauc par oksidatīvo stresu. Mūsu organismā notiek visu laiku bioķīmiskās reakcijas. Un galvenā bioķīmiskā reakcija ir oksidēšanās skābekļa klātbūtnē
kur rezultātā no vielām tiek iegūta enerģija. Un es tagad gribu izskatīt tādu jautājumu vienkārši, kā oksidēšanās, reducēšanās process, lai būtu saprotams. Ja, viss. Jo visas bioķīmiskās reakcijas, kas notiek mūsu organismā, iedalās oksidēšanās un reducēšanās reakcijās. Nu, piemēram, es tagad aizēju pie jūra un paņem viņam maku. Nu, iedomājamies, ka maks ir elektrons. Es vēl nepateicu, ja, ka oksidēšanās, reducēšanās reakcijas, tā principā ir elektronu apmaiņa. Atdot, saņemt, nu, atņemt, nezinu kā to. Tā, mēs varam apzīmēt, nezinu, vai redz. Paņem citu sarkanu. Jā. Domā, varbūt, kad vajag tās teorijas arī, lai tā saprotams, lai es tur, kad es izplūdīšu, tad, nu, pēc tam nevaru atpakaļ aiziet, ja? Tad pirmais ir bioloģiskais pulkstenis, otrais ir brīvie radikāli. Tas ir elektroniņš, ja? Un principā elektrons ir tas, kas arī visu kustina mūsu organismā. Ja tā ir vissīkākā elementāra daļiņa, kāpēc mēs vispār varam tā kustēties, runāt, ēst un tālāk. Tā, un es aizēju pie jūra. Atkal aizēju pie jūra un paņemu viņam maku. Un tas nozīmē, ka es viņu oksidēju. Jūras palika bez maka, palika maks man. Es tagad varu aiziet uz lielu veikalu, paēst un atjaunoties. Un es esmu, es reducējos. Ja? Jā, tas nāk priekšā. Tātad vēlreiz atkārtošu. Ja? Šajā brīdī jūris oksidējās, es reducējos. Ja? Es viņam atņēmu maku, elektronu. Ja? Viņš savukārt ir reducētājs. Ja? Viņš atdeva man savu maku. Labprātīgi piespirt kārtā. Jā. Un es esmu tā, ka tas oksidētājs. Es nezinu, kurš te ir labais vai sliktais, bet nu, organismā tā notiek. Ja? Tās ir normāli bioķīmiskās reakcijas. Pēc kura principi, ja, mēs te tādi esam skaisti. Un no šī izriet, kas tad ir brīvie radikāļi? Brīvie radikāļi savukārt ir salauztas molekulas, kurām nav elektrons, un kuras grib paņemt to elektronu no veselas molekulas. Saprotams? Tas ir... Ja mēs izskatījām, kad visu laiku notiek apmaiņa, ja, piemēram, kad notiek oksidēšana, nu, tiksim, elektronu paņa, nu, tas tā, nu, veselām molekulām, nu, atomiem, ja, bet brīvie radikāļi ir salaustas, nepilnvērtīgas, nekvalitatīvas, ja, molekulas, kurām nav šitā E, ja, viņas grib, tā kā, atdot, tas ir atņemt citai, bet veselai. Veselai šūnai, jā, teiksim, tas ir nu, membrānas kaut kādu tur paņem fragmentiņu, jā, vai taukskābīt, vai tur obaltumu vielu, jā, nalga ko. Un tādā veidā tā ir molekulai, kurai atņem elektronu, tā kļūst par brīvo radikālu. Protams. Un savukārt, ja viņi ir brīvais radikāls, viņi atņems kādam citam. Tā faktiski ir tāda ķēdveida reakcija, ja, un priekš organisma, viņa ir, var teikt, graujoša, ja, ja piemēram, mums nebūtu antioksidatīvā sistēma, tad, principā, viss aiziet tā vienā brīdī, mēs sadegtu. Visas šūnas aiziet, nu tā kā domino princips, ja, mēs laiku ņemam viens otram elektronu, mēs pēdējam elektronu.
Tātad, kas ir antioksidants? Antioksidants savukārt nu, arī ir tiksim, molekula, kura brīvprātīgi atdod elektronu un pati pārvēršas par brīvo radikālu, bet viņa nav tik spēcīga, lai kādam atņemtu elektronu. Ja? Saprotams? Es tā mēģināju pēc iespējas vienkāršāk, nu, lai saprast, kas ir antioksidanti un kas ir brīvie radikāļi un nu, kā vispār tā sistēma darbojas. Labi, ja kas pēc tam es vēlreiz paskaidrošu, ja? Tā, antioksidanti, ja? Mūsu organismā arī ir sava antioksidatīvā sistēma, ja? Un tur ir vairāki fermenti, superoksidismutāze, katalāze, peroksidāze un glutationa peroksidāze. Tie ir četri tādi fermenti, ja, kas ir mūsu šūnās. Tas ir tie, kas grib dziļāk bišķiņ. ja, vienkārši ar laiku šī sistēma antioksidatīvā, bet ne tā, ka kaut kas pietrūkst. Ja, tiksim, nu, nu, visi tiksim, tālāk stāstīšu, ja, kas notiek brīvie, viņi netiek ar brīviem radikāļiem, ja, un tāpēc mums vajadzīga arī palīdzība no malas, antioksidanti, ko mēs lietosim ikšķī, bet es bišķiņ novirzījos no tēmas. Par brīviem radikāļiem, piemēram, brīvie radikāļi, es vēl gribēju tādu piemēru pastāstīt, ko, ko nozīmē, kad mūsu organismā ir, piemēram, ādā, ja, ieviesies brīvais radikāls, kad savienojās, piemēram, divas nekvalitatīvas kolagēna šķiedras, ja, viņas satiekās, viņas, var teikt, salīmējās un veido tādu dimēru. Saprotam? Nu, ir kolagēna, ja zinu, kas ir kolagēna dermā, ja, vienalga, kur viņas ir. Tādas struktūra vienības, tikai viņas nav, atkal, nu, viņas ir brīvie radikāli, viņas ir nepilnvērtīgas molekulas, ja, un viņas ārdās kā grib. Viņas savas starpā savienojas, salīp un veido nešķīstošu savienojumu. Un organismā ir fermenti, kas normāli noārda parasti vecās kolagēna šķiedras, bet tad, kad salīp šitādā veidā, tā, tie fermenti neatpazīst. Un līdz ar to, organismā vai ādā šādas struktūras var krāties. Ja? Un nedot, teiksim, vietu veidoties jaunām struktūrām. Tas nozīmē vizuāli, ko mēs redzam krunkas. Ja? Es laikam varbūt pa sarežģītu. Ja? Un kādi brīvie radikāļi veidi mums organismā ir, kā es minēju, ir skābekļa brīvie radikāļi, un no viņiem ir kādi tātad skābekļa hidroksil grupas, ja, un ūdeņraža pārstāves, ja, ūdeņraža peroksīds. Peroksīdi veidojās parasti no taukvielām, ja lipīdiem un obaltumvielām. Un tad vēl ir mums organismā slāpekļa, brīvie radikāli, un oglekļa, brīvie radikāli. Ja, bet šitie ir visi tādi draujošākie. Tā, tālāk. Kas mūsu organismā var radīt brīvos radikāļus? Tas ir ultravioletais starojums, ionizētais starojums, dažādi iekaisumi, hroniski iekaisumi organismā, ja, tāpēc ļoti svarīgi likvidēt visādus tādus perēkļus. Jo, kur būs iekaisums, tur vienmēr būs brīvie radikāļi un toksīni.
ja, dažne dažādi. Tā. Tad man ir tāda schēmiņa, sīkāka, kā darbojas brīvie radikāļi šūnā. Vienkārši jūs pēc tam to video noskatīsieties un tad tā lēnā garā varēs visus, domāju, saprast. Šūns enerģija. Jā, ATF šūns. Mitohondrijās notiek ATF sintēze, jā, kad Krebsa cikli. Tālāk tā mums ir ribosoms. Ribosoms ir tādi veidojumi. Te ir šūnu kodos. Jā, tā ir DNS. Tas ir mūsu informatīvais materiāls. Jā. Mums informā, programma. Tā, un te iekšā ir. Cīnīgs. Ai, nē. Viņi neraksta. Nē. Veici pamārst. Piemēram, ja brīvais radikāls sāk darboties, ja, ko viņš izdara vispirms? Sākumā viņš šūnas virspusē maina nātrī kālija kanāliņa darbību. Un notiek šūnas dehidratācija. Tāpēc rodas sausums. Un, kur ir sausums, tu vienmēr rodās atkal brīvie radikāļi, tur ir aburtais lūks, ja? Tad iedarbojās uz nātrī kālija kanāliņa, ja, un izraisa dehidratāciju. Šūna zaudē ūdeni. Tālāk iziet magnīs. Tālāk iziet magnīs, un tieši cieši parasti sirds muskuļi, parasti arī pēc skata, nu, muskuļi, nu, skeletu kļūst ievdenāki, krīviski sautās drebli. Es nevarēju vārdu atrast latviski. Ierdeni, jā. Šodien nebūs. Nebūs tāda vārda, nebūs. Jā. Tālāk iziet hroms. Un hroms tiek zaudēts tad jūtīgums uz insulīnu, jā, tiksim, jūs zināt, kad hroms piedalās, lai atvērtu vārtus insulīnam, lai tur iekšā iekļūtu glikoza. Jā, zūd, tiksim, hroms, viss. Nu, tas ir cukura diabēts, otrā tipa, nu, kas tur nav saprotami. Tālāk, iziet kālijs, rodas vājums, un rodas ekstrasistolis, ja, sirds.
pēc cik daudz brīvie radikāli rada kaut kādu simptomātiku, ja, un kas ir vainīgs, ja? Brīvie radikāli. Tālāk iziet litijs, un litijs ir sārmainā bāze, kas uztur šūnām sārmaino vidi. Ja, un ja iziet litijs, tad pastiprinās oksidācijas procesi, ja, par citoplazmā, un iziet skābie fermenti, ja, kas iznīcina lizosomu, iznīcina mitohondriju, ja, tad, kad iedarbība jau līdz mitohondrijam, ja, ir nonākusi, tad šeit iziet dzelzs no mitohondrija, līdz ar to nenotiek enerģijas ražošana šūnā. Iziet dzelzs, un viņš virzās uz centru. Jā, un vēl pastiprina oksidēšanās procesu, un tālāk viņš ieiet kodolā un izraisa DNS bojājumus un onkoloģiju. Tā notiek skēma ar brīviem radikāļiem. Ja? Ja mēs, mums nav antioksidatīvā sistēma, ar kuru mēs necīnāmies, ja mēs neko neņemam no, kā saka, no dabas, no ārpuses, ja? Jo brīvie radikāļi mums ir ļoti daudz. Un gribēja negrib, mūsu sistēma netiek ar to galā. Un viņa arī rada, teiksim, to ātro novecošanos, priekšlaicīgo, ja, slimības un tā tālāk. Tā, par brīviem radikāļiem, tad, tad būtu tā kā viss. Tālāk, trešā teorija ir hipoenerģijas stāvoklis. Nozīmē, ka mūsu organismā pietrūkst enerģijas, ja? Ir traucēta ATPs ražošana, ja? Vai vienkārši nu, viņa neražojās tik daudz, cik mums ir vajadzīgs. Ja? Mēs esam tādi. Un, principā, enerģija ir darbība. Ja mēs nekur nekustamies, neko nedaram, tad arī nekādas lietas nenotiek apkārt mums, vai ne? Un tāpat arī šūnā, ja nav enerģija, tad, principā, atjaunošanās procesi arī notiek gausi. Un kā tad veidojās enerģija? Kas tīsies? Cienkārši doda tādas schēmiņas, lai nav gara stāstīšana, jo tā ir bioķīmija šausmīga. Jā, lai kaut cik, nu, būtu saprotami. Kā tad veidojās? Sākumā mēs uzņemam, tas tiek uzņemam uz stundu, jā? Tas ir mūsu ēdiens. Tālāk uzturs iet cauri gremošanas traktam, ja, lai sasmalcinātu. Lai sasmalcinātu ēdienu līdz kobaltumvielām, ugļhidrātiem, taukvielām. Ja? Mēs te ņemsim konkrēti smalkāk, līdz smalkākām vielām aminoskābes, glikoze, taukskābes. Nu, visām šitām lietām mēs varam iegūt enerģiju, bet parasti mēs iegūtam no glikozes. Ja, tāpēc izskatīsim glikozes ceļu. Kā notiek, kur notiek enerģijas veidošana. Ja? Enerģija ir apzīmējums ir AT, kā vienkārši. Ja? Adenozīna 3 fosfoskāpes. Tālāk, no cukura, no glikozes,
glikolīzes ceļā. Nopietna bioķīmiska reakcija. Veidojās piruvāts. Piruvāts, piruvāts. Citiem vārdiem tas ir tā ir piruvīnu skalda. Redzējāt mitohondriem, kur ir Krebs cikls, kur notiek tālākā ATP sintēze, ja, enerģija. Tad attīst Krebsa cikls. Tas ir elpošanas cikls, viņu sauc. Kas notiek mitohondrijos. Tāpēc tur ir atkal vesels process, ja tas ir ļoti sarežģīti tam. Tā. Tāds nu ir teiksim, tas ceļš, un katrā ceļā, katrā bioķīmiskā reakcijā veidojās jau ATP. Ja? Tad, kad glikoze pārvēršās par piruvātu, mēs iegūstam 8 ATP molekulas. Piruvātu uz acetilkoenzīmu, kur ir 6. Arī nē. 6. Tā, un šeit Krebsa cikls ir 24. Kopā no vienas glikozes molekulas mēs varam iegūt 38 ATP. Ja, 38 ATP. Vienkārši es šito te atstāšu, vienkārši mums viņš ir vajadzīgs, ka es varētu mums paskaidrot. Pēc tam dažādas lietas. Šeit tik daudz saprot. Ja? Parunāsim, kam ir traucēta enerģijas veidošanās, jeb ATF, kādos stāvokļos. Pirmkārt, tiem, kam maz ir skābekļi. Ja, tāpēc skābeklis ir vajadzīgs oksidēšanās procesors, teiksim, no vielām, lai iegūtu enerģiju. Ja skābekļa nav, ATF sintēze, kā saka, arī var nebūt. Tāpēc skābeklis ir galvenais komponents vispār, lai mēs iegūtu enerģiju. Tāpēc daudz staigā, ja? Svaigā gaisā, mēs sēžam telpās, kustamies, to mēs arī vēlāk izrunāsim. Tālāk tie, kam uzturā trūkst kalcijas, magnijas, cinks. Tiem var būt traucēt ATP sintēze. Tālāk sportistiem, nevis fizkultūriešiem, ja? Bet sportistiem, tie, kas nodarbojās intensīvi ar sportu, kas nozīmē, kam treniņi ir vairāk par vienu stundu, nu, tiksim, intensīva treniņa, vienu stundu un vairāk. Nevis vienu stundu, bet bišķiņ vairāk par stundu. Dienā. Jā. Nu, vat, mēs ejam uz treniņu, ja, un intensīvi, piemēram, kaut kādu tur stundu 15, trenējamies, jā, intensīvi. Tas nenozīmē, nu, tiksim, stunda, kad, nu, tur mēs sēžam pusstundu zālē, jā.
to neskan tieši būt intensīvs. Vai arī 3 stundas nedēļā intensīva sporta, ja? Tie ir vairāk nekā 3 stundas intensīvas sporta. Tie ir sportisti. Fizkultūrieši. Mazāk, ja? Stunda vai 3 stundas nedēļā, ja? Kāpēc es to stāstu? Tad, kad mēs trenējamies, piemēram, 20 minūtes, ja, mēs zaudējam glikozi. Tad, kad mēs trenējamies 40 minūtes, mēs zaudējam glikogēnu, ja, nu, tiksim, lai ražot enerģiju. Tad, kad mēs trenējamies stundu, ja, mums zūd tauki. Tad, kad jau mēs trenējamies vairāk par stundu, iestājās tāds process, kad organismā veidojas pienskābe. Un kur ir tā problēma? Kāpēc sportistiem ir traucēta ATP sintēze? Viņiem vairs neveidojās piruvāts, viņiem veidojās laktāts, ja, pienskābe. Tad, kad organismā veidojās laktāts ir pienskābe, tas nobloķē visu šo pārējo. Ja? Un no glikozes, kad veidojās laktāts, mēs iegūstam 2 ATP molekulas. 2 ATP molekulas 38 vietā. Tāpēc sportisti jau principā viņi ilgi nedzīvo, vai ne? Nu tā, pa lielam. Es nedomāju par fizkultūriešiem. Tu esi arī saka, ka sports ir par teoriju, ka viņš ņem enerģiju no jā. Nākotnes rokas. Jā, sports ņem enerģiju no tieši no nākotnes. Jā, viņš visas rezerves jūs patērē. Jā, tanī brīdī ir viss skaisti, jauna muskultūra un pats cilvēks ir skaisti. Jā. Bet principā viņš to tērē no nākotnes. Bet smags fizisks darbs nav viens un tas pats? Nē, fiziski darbi arī un stress sevi. Tāpēc tā pienskābe ir jāregulē, bet mums taču ir burvi produkts. Nē. Nē. Mēs taču arī sportistus varam glābt, vai ne? Visus. Visus. Vienkārši, tas to es jums dod, lai es saprastu, kāpēc. Ja visu runā, ka nu, pienskābe slikti, vai ne? Nu tā, nākamais, kam ir traucēta, ja, enerģijas veidošana. Tas ir arī veciem cilvēkiem, ja, viņiem ir skābekļa trūkums. Tie, kas pastāvīgi lido, ja, tie, kam ir pazemināts asinsspiediens, nu, kalnos, ja. Tad pie bronhu plaušu saslimšanām, pie anēmijām, jo, ja nav dzels, ja, arī, jo Krebs ciklā, piemēram, arī ir vajadzīgs dzels, ja, un ja nav dzels, ja, tad arī sākās traucējumi. Tāpēc, ja organismā ir, pēc asins analīzēm, nu, anēmija, ja, pirmais, kas ir jādara, jāceļ, nu, jānormalizē, tiksim, lai viņa nebūtu, ja, jāceļ dzels vai tur vai 12 anēmija. Tas ir pirmais, ja, kamēr jūs, jums nebūs normāli piegādi skābekli, ja, nu, tālāk, nu, kaut ko darīt organismam, nu, nav jēga. B12 arī piedalās skābekli. Jā, jebkura anēmija, jā. Anēmija, jā. Jo B12 ar dzels ir arī saistīts. Tad, kad nav dzels, bet 12 iet viņam palīgā vienkārši, lai glābtu organismu. Bet ja tas arī nav. Tā. Protams, stress, jā. Līdz ar to, ka ir asins vadu spazmas, jā. Nu, mikrocirkulācijas traucējumu, nekas un varības vēl skābeklis nepiekrast, jā. Trombozes išēmija. Mastopātija, jā, arī ir hipoksija, kad ir piespiesta veļa, jā, nu, tā, nesā piespīlētu apģērbu, jā, kad arī
tur, teiksim, trofikas traucējumi kaut kādi. Un bada stāvoklis, jā, visas smukās diētas un bada un tā. Smukās saka, nu, krievis, kas viņi grāmatnē. Faktiski, nezinu, tā. Tālāk. Kādi medikamenti bloķē ATF ražošanu? Tad ir prasāt. Ievamaties? Nu, tu zini vairāk pa manīm. Es nosaukšu to, ko tu, ko tu zini. To, ko es zinu. To, ko man teica. No smadzeņa ATF antidepresanti bloķē. Nu, nu, droši vien, bet, nu, es tā kā, nu, man nav informācija tieši, kad ATF. Jā, viņi, teiksim, tos receptorus tur, es saka, nu, notrulina un tur citas tādas lietas. Tieši pie ATF, nu, nezinu, bet barbiturāti ir. Barbiturāti, jā. Preparāts antimicīns pret sēnīšu. Tā, tvams. Statīni. Statīni, ko lieto pie, lai samazinātu holesterīnu. Ja? Tu vienmēr ir jāzina, ja? Tā kā ārsts nozīmē statīnus, ja? Tad obligāti ir jābūt koenzīmu Q10 lietošanā. Citādi, statīni. Statīni ir baigriebīgi. Viņi nobloķē, teiksim, tā, kad šitam te ir jāaiziet, teiksim, tur ir ūdeņraža joni, un jāaiziet uz mitohondrijiem, ja? Viņš nobloķē vispār ūdeņražu protonu iekšā iekļuvi, ja? Un vispār šitas cikls nenotiek. Jau pašā sākumā, jo nākamā, jo, ja viņš tiek nobloķēts, ja, ar koenzīmu Q10 ir tāda aste ķīmiskā, ar ko viņš satver tos elektronus, ja? Un tad var dzīvot, tad tas Krebsa cikls notiek, ja? Tāpēc obligāti, ja, nu, ir nozīmēti statīni, koenzīmes Q10 nekā savādāk rodās mums miokarda distrofija un onkoloģija. Ja, to mēs nedaram, ja. Septiņdesmit procenti, kas nobloķēja inhibē enerģijas ciklu, ir obzidāns, tie ir beta-blokatori. Beta-blokatori. Dimedrols, piplfēns, kardiamīns, validols, nošpa, morfijs un spirt. Tā kā, jā, jā. Nā, spirts, teiksim, te ir domāts ne jau, kā saka, 20 grami, jo 20 grami ir vajadzīgi, ja. Bet, ja tur ir vairāk, tad viņš, no jā, spirts arī tieši etanols. Tad vēl viena tāda niansīte par enerģiju. Mums enerģija sadalās... teiksim, 60% enerģijas mums aiziet uz siltuma ražošanu, ja, lai uzturētu konstantu ķermeņa temperatūru 36,6. Tā ir konstanta, ja, ko organisms vienmēr saglabās, un viņš novirza enerģiju no savas izražotās 60%. Un tad, kad tā konstanta ir 36,6 no ārpus, ja, iekšpusē pretī 38 grādi. Un 38 grādi ir tā temperatūra, kurā notiek visi bioķīmiskie procesi. Tāpēc, līdz ko pazeminās temperatūra ārpusē, teiksim, ir kam mēra, ja, un pazemināta temperatūra, saka. Ja, tās veciem cilvēkiem arī to novērot. Tas nozīmē, ka iekšpusē viņiem arī būs mazāka temperatūra. Tātad visi bioķīmiskie procesi strādās sliktāk, ja? Un te tāds moments arī tie, kas ilgstoši uzturās ūdenī augstā, ja, tie
nodarbojas ar roņu sportu. Ja? Te neiet runa par kaut kādu īslaicīgu, ja? Kaut kādu apliešanos, vai, bet kas ilgstoši ir augstā ūdenī, vai arī kam ļoti nu, dzīvoklī, tiksim, ja ir augsti, ja un patstāvīgi, nu, tu atdod savu siltumu, ja? Tu tērē savu enerģiju. Ja? Enerģijas patēriņš visu laiku aiziet, ja? Lai, tiksim, ka tu esi ūdenī, lai organismu uzturētu, ja? Vai arī, tiksim, tu dzīvoklī augstā, vai tu nesaģērbies, ja? Bet kas par ilgstošajiem tādiem stāvokļiem, kas par daudz ir, nu, visai labi organismā. Līdz ar to mēs ir arī traucēta, tieksim, tā ATF, nu, ražošana nepietiek citam. Ja, lai, jo viņam organismam, viņš vienmēr sildīs to ķermeni, ja, jo tā ir konstanta. Tāpat kā asinīs tur pH ir konstants, ja, tāpat viņš sildīs šito. Tālāk. nu, uzreiz, kamēr es lai neaizmirstu tieši, ziemas laikā, nu, cik mums ir tomēr tāds klimats, nu, ne tā kā tagad, būtu jau forši, vai ne? Tad kas būtu jālieto? Ja? Ziemas periodā tādam momentam, lai vēl, tiksim, mums nebūtu problēmas ar, ar siltumu atdevi kaut kādu vai veidošanu, ja, un enerģijas, jālieto C un E vitamīns. Un šitāds preparātiņš. Kur ir tālāk. Vilkābele? AD. Vilkābele, kur ir AD, kur ir? Šitas te, reku šitādu te, ne, nevis AD, bet RP, fitokontrol. Fitokontrol? Jā. Var palaist to. Tur ir detās vilkābeles, jā. Plus, jālieto tad aqua ox, dēļ fosforu, tad dēļ kakao pupiņā. Un jālieto ir pa vienai kapsulai to pirmo, ko es iedevu, fito kontrolu, un pa vienai kapsuliņai to aqua ox. Ziemā? Ziemā, jā. Ziemā, jā. Nu, vispār, kur ir ar augstumu saistība, jā. Viņi tā kā... Viņa iedarbība, viņa tā kā palīdz ražot to siltumu enerģiju? Nu, tiešā ceļā tas tā nav, ja, bet vienkārši ir, tas arī ar bioķīmiju saistībā, ja, tam man, nu, jāceļ visu bioķīmiju, lai izskaidrotu, ja. Vienkārši es jums uzreiz vienkārši saku, kas ir vajadzīgs, ja, lai es, tiksim, ar, lai savā, organismā, tiksim, būtu normāla tā temperatūras uzturēšana, ja, lai mēs nezaudētu enerģiju, ja, un priekšlaicīgi nenovecu, ja, tā kā augstumā neviens jaunāks nepaliek. Tie ir tādi mīti. Tā. Tālāk, ceturtā teorija. Tātad pirmā bija mūsu pulkstenis, otrā brīvie radikāļi, trešais ATF sintēzes, ja, nu, vai ATF trūkums, ja, tipu enerģijas stāvoklis. Ceturtais ir kā lai to vienkāršāk pateikt. Es jau pirmīgi pieminēju, kad organismā ir tādi fermenti, kas noārda vecās obaltumvielu struktūras. Lai vieglāk būtu saprast, piemēram, kolagēns, ja, ādā, elastīns. Tad, kad viņš novecojās, nu, ir tāds fermenti. Ceturtais iemesls. Es un tad izstāstīju. Rodās nekontrolēta metālo proteāzes aktivitāte, tas tā saucās, bet es izstāstīšu, ko tas nozīmē. Nozīmē tā,
iedomāsimies, kad mums ir kolagēns, ja? Piemēram, viņš ir, šeit viņš ir jauns, nobriedis un vecs. Daudz nav jāraksta, jauns, nobriedis un vecs. Ja, teiksim, tikko piedzimis mazulīts, ja viņš ir aug, nu, kā saka, struktūrā ieliekās, ja, te viņš ir jau ir ielicies struktūrā un kalpo, ja, tā šķiedra. Bet visam ir nolietojums, ja, un tad, kad paliek kolagēna šķiedra veca, ir tie fermentiņi, MMP, ko sauc, kas sagrāk glabātumu struktūras vecās, ja, un vienkārši, sadala fragmentumus to veco kolagēnu. Un tas parasti ir signāls, kad te paliek, teiksim, tukšums, ja, tie mazie fragmentiņi signalizē, lai ražotu jaunu kolagēnu. Ja? Un tā, tāds ir tas normālais cikls. Ir saprotams? Ja? Šis ir kolagēns. Ja? Viņam ir kaut kā jābūt jaunam, jāpiedzimst, viņam ir jādarbojas kā jaunietim, jā, līdz mūža galam, jā, nu viņš tagad noveco, nu tā ka viņu vajag višķiņa, kā saka, noņemt to trases, jā, un dot jaunajiem. Viņu vajag safragmentēt. Pensijā. Jā, pensijā. Tie fragmentiņi ir tie, kas stimulē šumas fibroblasti, lai ražotos jauni. Citi, kas sastāv no obaltu vielu struktūru. Ko nozīmē, kad nekontrolēt ir šo fermentu aktivitāte? Tādos gadījumos viņš ne tikai šito ēda, bet arī šito un šito. Tad tikko piedzimis mazulītis, viņš tiek jau apēsts. Ja šitas ir nekontrolējams, ja? Viņš vairs neatšķir, ko viņam mēs. Ja? Un tāpēc arī mums Nav, ir nepilnētīgas struktūras, ja? Un līdz ar to, kādi esam, tādi esam. Bet ko es gribu teikt, kad tās pirmās trīs teorijas ir pamata. Ja? No tām pamata arī tās bišķiņ tās pārējās iziet. Ja? Tālāk ir tāds process kā glikācija. Ja? Tātad piektā pēdējā teorija ar teorijām beigsim. Ir glikācija. Šeit arī višķiņ pazīmēsim. Ko nozīmē glikācija? Arī ņemsim to pašu. Tas būs kolagēns. Glikācija ir process, kad kolagēna šķiedra savienojās ar glikozes molekulu un veido nešķīstošu savienojumu. Abi ar brīviem radikāļiem ir kurš atcerās. Šita te viņa salīta kopā. Un veido nešķīstošu savienojumu, ko savukārt neatpazīst šis ferments. Un pārstāv. Un tādas struktūras, kuras savienojušās ar cukuru, ja, vai obaltums savienojas ar cukurs, viņas krājās atkal organismā. Ļoti spilgts piemērs ir, kad asins vados pie cukura diabēta. Ja, kad ir pat daudz cukuriņš. Tad mums ir asinsvadu problēmas, ja, visādas, tieksim, ar, nu, ka mums pazūda redze jau tur un mieras, tā kā atsakās, ja. Un asinsvadi kļūst trausli. Ne tikai, nu, diabētiķiem, ja, viņi vairs nav elastīgi, tāpēc, ka tur nav pilnvērtīgas struktūras. Tur ir aizņemtas vietas ar nepilnvērtīgu struktūru, kas krājās. Tāpēc glikācija ir viens no akal iemesliem, kāpēc mēs priekšlaicīgi novecojam. Ja? Nu tā, tas būtu par teorijām.
Saprotam, pikaplikācija? Es jau īstenu. Tas nozīmē, ka mazāk cukuru jāēd. Ir jākontrolē asins vados cukura līmeni. Viņš nevar būt pa daudz un nevar būt pa maz. Ko mēs, principā, no šī varam izsacināt? Tad novecošanās ir, kad pazūd līdzsvars starp anabolismu un katabolismu, starp atjaunošanās un novārdīšanās procesiem. Ja? Parasti, teiksim, jauniem cilvēkiem notiek, kad viņš spēj atjaunoties, vai ne, organismus. Neskatoties uz to, ka, teiksim, organismā notiek arī noārdošie procesi, bet tie noārdošie procesi mums organismā, piemēram, ir. Piemēram, lai palīdzinātu šūnas dzīves ilgumu, ja, ir anabolismu process. Ja. Brīvie radikāļi ir antioksidatīvā sistēma, ir katabolismu process. Hiponenerģijas stāvoklis ir anabolismu process. MMP ir katabolismu. Glikācija ir katabolismu. Tas nozīmē, ka mums tanī plānā ir, jā, nu, ir bišķiņ. Bet varbūt es saku kādam, kas grib dziļāk, tāpēc ir šī nodarbība. Bet es gribu, lai arī visi ir paliek gudrāk. Tā, nu, tik daudz mēs esam, jā, tātad mums jāregulē gan anabolismu atjaunošanās procesi, nu, jāiejaucās, gan katabolismu procesos, jā, lai mēs negribētu novecot ātri. Tad tur gan tur. Un tad tāda pati galvenā īstenībā izvirsīta teorija, viņa pat nav, nu, kā teorija, bet tas jau ir tāds zinātniskais fakts, kad visas slimības un kāpēc cilvēks nav vesels rodas no tā, kad organismā vienkārši pietrūkst uzturvību. Ja? Tas nozīmē, divos veidos faktiski kāpēc mēs neuzņemam kaut kādu vielu. Nu, uzturs domāju, vai kaut kādā aminoskābe nepietiek, ja? Vai kaut kādu, tiksim, vitamīns, ja? Vai mikroelements. Tas notiek divos ceļos. Pirmais, tas, ka mēs, nu, neapēdam, ja? Neuzņemam. Un otrs ir tas, ka mums ir problēma gremošanas traktā. Mums ir problēma gremošanas traktā, kad mūs vai, nu, tiksim, tas produkts netiek sadalīts, jā, nu, piemēram, mēs apēdam gaļu, mums kuņģī nav salskābes, jā, līdz ar to fermenti neizdalās, jā, tālāk iet pulcis tālāk, bet aizkuņa dziedzers, viņš tikai var aminoskābi sašķilt, viņš pulci nešķeļ, jā, un tas tālāk aiziet tur barība, kas tur dzīvo, jā, tur pūšanas, rūkšanas procesiem izdalās gāzes, skatoli, tur visādi tādi, a ne? Un, principā, mēs nedabūjam no kluča neko. Ja, ja mums ir problēmas gremošanas traktā. Ja, tas tāds vienkārši piemērs, ja, bet visvēl piemēri. Ja kurā posmā, ja, piemēram, akna, mēs tā kā sadalam smuki viņu, ja, bet akna mums ir nekāda. Tur notiek aminoskābju, cilvēka aminoskābju sintēze, ja, un ja akna mums ir, nu, nekāda, tad mums aminoskābis arī nav, jā, ja, celtniecības materiāli nav ne fermentiem, ne kam, ne hormoniem, nu, kam vajag, jā, ja, ne šūnu membrānai, tā tālāk. Nu, jā, un viņi arī izskata, ka, jā, ja, problēmas ir vai no ogaltu un vielmaiņā, ogļhidrātu, vai tā. Nozīmē, mēs slimojam tāpēc un neesam veseli, ka problēmas ir obaltu vielmaiņā, ogļhidrātu vielmaiņā, tauku vielmaiņā. Tikai tāpēc, ka mums kaut kas trūkst. Saprotams?
Un tas ir arī viss no slimībām, ja? Tāpēc nekāda tur izdomā, kāpēc mēs slimojam, nevajag. Ir, protams, kaut kādas ģenētiskās, ja? Ja mēs piedzimstam vienu roku, ja? Nu, protams, tā nebūs šī problēma, ja? Bet pārsvarā visas slimības rodas tikai no šā faktora. Vai nu neapēdam, vai nu mūsu gremošanas trakts nepārstrādā, ja? Vai nu kā? Vai kāds cits apēd? Vai kāds, jā. Bet tu mēs parunāsim, jā. Vai kāds cits apēd, jā? Jādalās ar brāli. Tā. Nu, tad mēs esam nonākuši līdz risinājumiem, ne? Risinājumi ir ļoti vienkārši. Risinājumi ir tādi, kad sākumā ir jāsakārto galva, jo lielākie brīvie radikāļi veidojās no mūsu domām, no mūsu emocijām, kā mēs uztaram pasauli, kādus, teiksim, mēs emocijas izpauram, kad skatāmies televizoru, ja, kad mums nāda krimināla informa vai mīlestības scēnas meksikāņu seriālos, ja, mēs izslimojam, un tas viss ietekmē uz mūsu, teiksim, neiroendokrīno sistēmu. Un visa ķīmija sākās tur. Ja. Tāpēc, lai, teiksim, pieķertos veselībai, ja, sākumā jāsakārto ir kompjūters. Ja, neirohormonālā sistēma. Mums ir brīnišķīgi produkti. Un tas arī būs, tā būs arī runa, kā saglabāt šūnas dzīves ilgumu. Tātad, mums ir tādi preparātiņi, kā mindsets, mums ir grifonija, mums ir magnīs, vēl kas ir būtiski, ir aminoskābes arginīns, glicīns, tu līdz atradīšu vēl, kur man bija. Glicīns, arginīns, tirozīns, ja? Mangāns, vitamīns B2, B5 un cinks. Ja? Un coral kelp. Atkārtot vai? Jā, tās aminoskābes. Glicīns, tirozīns, arginīns. O, ir 30. Jā. Un tagad tāds produktiņas, brūnaļģes, ja, coral kelp. Ir, nu, saucās arī coral kelp. Ja, tas sakārtos mums endokrīno sistēmu. Over 30 ir brīnišķīgs preparāts, kas satura arī tos arginīnus, glicīnus un 5HTP, ja, grifoniju un vitamīnus B grupas un vēl daudz jā, magnīju. Nu, tas ir tāds pilnīgs komplekts tevišķi vīriešiem, jā. Nu, tas ir pilnīgs anti-age preparāts. Tātad, tātad mindsets over 30, grifonija, magnīs kā tāds. Ko es vēl nemācu? Evening formula. Izgulēties, tā ir svēta lieta. Ja cilvēks neguļ, viņš nekad nedzīvos 120 gadus. Jo, kas mums ir svarīgi? Mums ir svarīgi, lai smadzenēs nav skleroze, ne hipofīze, ne epifīze, ne hipotalamā, ne kur. Ja, mums ir jābūt no sklerozes. Jo, ja mums iestājās skleroze, piemēram, hipofīze, mums neizdalīsies melatonīns, ja, kas ir visu hormonu. Hormonu, kas vispār organismā noregulē, balansē hormonālo sistēmu. Ja, ja. Un mēs, kad nesākam gulēt, jā, nu, tad organisms vienkārši neatjaunojās. Jā, bet, nu, mēs taču gribam būt jauni un skaisti un dzīvot 140. Tā. Vēlreiz varētu atkārtot to gulēšanu? Evening formula. Jā, bet vispār, jā, evening formula, jā. Bet tie, kam ir problēmas, tie, kam principā pēc 40-45, nu, grifonija, nu, tāds pirmais preparāts arī. Viņus var kombinēt, jā, vienkārši ir jāskatās. Ir jāskatās, ja mēs pat dod priešam over 30. Nu, tas, jā, tas ir, nu, jā, tāds anti-age, jā, nu, tāpēc var
sākumā tas ir nevis grifoni, bet, teiksim, over 30, un tad skatīties, kā ir, jā, tur pielikt kaut ko klāt. Jā, te ir pašam sevī jāskatās un jākontrolē, jā, un savu pašsajūtu, nu. Kas tev over 30 ir? Tur ir tās arginīns, glicīns, jā, tur tas tā pati grifoni, B grupas vitamīnu, magnīs un, nu, vēl daudz vienkārši tur tās vieliņas, jā, kas ir vajadzīgas, nu, anti-age. Un arī nervu sistēmā, jā. Mm-hmm. Tur ir tiešām, ja manuprāt, teiksim, tie preparātus izvēlties, jā, vai pamēģināt gan, jo tāpēc, kad arī katram jau organismā var būt kāds cits nepieciešamības, jā, lai viņš labi justos, jā. Un tieši, jā, nu, teiksim, nespriešo to daugu 31 un patriešu sevis. Jā, nu tā galva mēs esam sakārtojuši, tagad varam palpot gaisu, nu, kopā. Tātad, tagad iederās, tiksim, lai paganās šūnas dzīves ilgu mūsu smukā veselības koncepcija, jā. Viss ir ļoti vienkārši. Pirmkārt, kas mums ir vajadzīgs? Skābeklis, kustības, jā, elpošana, jā. Tas ir pirmais nosacījums, jā, jūs jau pirmīt redzējāt, ka enerģija nerodās bez skābekļa. Jā, mēs uzreiz atrisinām, kā saka, hipoenerģijas un vēl citus procesus. Tālāk, ūdens. Mums ir nepieciešams ūdens. Un ne jau šāds tāds ūdens, bet biopieejams. Lai viņam būtu visi fizikāli ķīmiskie parametri tādi, kādi vajadzīgi organismam, lai viņam nekas vairs nav jādara. Jātērē savu kalu enerģiju, savas rezerves, ja, lai viņu pārveidu. Kas tad ir vajadzīgs ūdens? Pirmkārt, nu, par tīrību tas ir cits jautājums, ja, bet pirmkārt, ar mikro-makro elementiem, ja, pietiekošā daudzumā, jo mikro-makro elementi, viņi piedalās galvenokārt fermentatīvajos procesos, ja, un ja mums tur kaut kas iztrūks, ja, mums uzreiz vesels, tiksim, funkcijas izpaliek. Tāpēc katru dienu mums jāizņem tos mikroelementus, ja mums nebūtu deficīts. Ja. Protams, var noteikt, kāds mikroelements mums trūkst, ja, tad to mēs varam paņemt vairāk, ja, atsevišķi. Bet, principā, ar ūdeni katru dienu, ja mēs saņemam mikro-makro elementus pietiekošā daudzumā, mums vairāk arī neko nevajag. Ja. Tikai tad, kad mēs mums vajag atjaunoties. Tātad ūdenim ir jābūt ar noteiktu pH, viņam jābūt viegli sārmainam, jo organismā mums, principā, visa vide ir sārmaina, ja, izņemot kuņu, ja, kur ir skāba vide, vienmēr jābūt, nu, nu, ir jābūt visu laiku. Un organisms noteiktā pH, tas ir, nu, apmēram 7,4, viņš veido struktūras, kas ir jaunības struktūras, pilnvērtīgas. Skābā vidē viņš veido nepilnvērtīgas struktūras, struktūras, kas ir vairāk līdzīgas rētaudiem, fibrotiskiem audiem, ja, tāpēc kaut kādi saugumi veidojās un tā tālāk. Skābā vidē veidojās veca struktūra, nu, var teikt tā. Mēs piedzimstam ar 80% tādu elastīgu struktūru, ja, kolagēnu, un ap 20% ir tādi, nu, kas ir struktūra, kas ir tāda rupjāka, ja. Tad, kad mēs novecojam, tikai tāpēc, ka mums arī pH, tiksim, ir, nu, skāba, tādī pH vairāk veidojās, līdz ar to visādi iekaisumi, veidojās struktūra, kas ir līdzīga striķi. Viņa nav tik elastīga, viņa nepiesaista ūdeni, ja? Tāpēc paliekam tādi. Tāpēc pH ir ļoti svarīgs. Juri! Ko? Neko? Kāds ir tavs pH? Kā domās? Par konstantiem nerunāšu, jā, nu, kā saka. Tā, ir jābūt noteikts virsmas spraigums. Tas ir vajadzīgi tā, lai ūdens tiktu visur, visa cauri membrānām, vai tas ir kuņu zarnu trakts, jā, vai pēc tam, tiksim, asinsvadu sieviņām, vai šūnā, jā, viņam ir jātiek uz priekšu kaut kur, jā. Tāpēc ir noteikts vajadzīgs virsmas spraigums. Tālāk ir
ar noteiktu mīkstumu. Un kas pats svarīgākais, ūdenim jābūt dzīvam. Ko nozīmē dzīves ūdens? Tas ir vienkārši ūdens ar pilns ar elektroniem. Jā, nu tā vienkāršiem vārdiem. Jo visur mums bioķīmiskās reakcijas notiek elektronu apmaiņa. Jā, un tie elektroni ir tās elementāras daļiņas, kas arī rada visu to kustību mūsu organismā. Jo vairāk brīvu elektroni, jo vairāk ir atjaunošanās procesu. Mēs varam visu izdarīt. Jā, mums vairāk ir enerģijas. Bet ja mēs iedzeram nedzīvu ūdeni, jā, principā nedzīvs ūdens pēc savas būtības, jā, ir brīvais radikāls. Paņems organismā no molekulām sev elektronus, lai pārveidotu tāds, kāda viņam vajadzīga tā voltāža, ja, nu, organismā. Tāpēc, kad tiksim, ceļš, pa kuru notiek tiksim, kaut kāda elektrona plūsma, ja, ir jābūt ar noteiktu parametru, ja viņa, lai viņa pustētos. Jo elektroni ir tie, kas rada sakarus starp molekulām starp šūnām, ja? Komunikācija, ja? Tiksim, ja, piemēram, kaut vai izdalās, nu, tur virsnierēs kaut kāds hormons, ja, tur adrenalīns, ja, tad viņš trīs dienas var iet pie kaut kā, ja, un, nu, kaut ko iestiprināt, tur pamudžināt, tāpēc, ka viņam pāri kalniem jāiet, ja. Viņš nevar ātri to izdarīt pie receptora, aiziet un, kā saka, izdarīt visas lietas. Un tāpēc, tā, vide, ja, ar to noteikto voltāžu, kur plūst elektroni, kur ir dzīvība, kur ir pilsēta, ja, ir jābūt dzīvam ūdenim. Tā. Kāds, ja, kāds ūdens var palikt nedzīvs? Nu, kuri tieši ir tie nedzīvi? Vienkārši, nu, kā, nu, principā visi ir ūdeņi nedzīvi, ja, tikai avota ūdeņi, kas tikko ir, kas ir pilna ar elektroniem. Piemēram, tikko izspiest ābolu sulu, viņa būs pilna ar elektronu, tas ir dzīves. Pastāvēs viņa 10 minūtes elektronu aiziet gaisu. Ja, tāpat arī ir ūdenī. Tāpēc, tad tas ūdens, tas, kas stāv traukā kaut kādu laiku? Jā, viņš nav ir... dzīves vairāk. Tiksim, ja no avota atnes, ja, tāpēc vienmēr kaut kur tumsā viņu liek, ja, stikla traukos. Ja. Kādreiz cilvēki mājas būvē tieši pie avota, lai katru dienu varētu arī iet. Jo vairāk par dienu elektroni nestāv. Bet tā krāna ūdens, paņemsim, ja viņš... Nu, tas ir vispār jau... Tas tehnisks ūdens. Viņš ir nomiris jau 30 gadus atpakaļ. Kopā ar trubā. Jā, un nekas, ka viņi tur caur filtru krūzēm izlēž. Nu, tā ir tikai sanitāra normas, ja, kad jūs neuzņemsiet kaut kādu baktēriju. Nu, jūs ar botkinu nesaslimsiet. Pārējais, jo to, ko tās trubas, kas tur stāv, ja, nu, gadiem, ja, un paņems līdzi, vēl, kā saka, pagātinās ūdeni, ja, nu, tā, tas nav dzīves ūdens, tas nav organismam biopieejams. Bet tad jau tā ir milzīga problēma, kur tā ir milzīga problēma dzīve ūdeni. Tieši tā, nu, šitā, tāpēc... Tā visu tā, ja kuram filtram savu, viņš ir nedzīvs. Viss, jā, man arī mājās uzlikt filtru, jo ūdens jau nekā, ir, viņam ir vislielākā funkcija mūsu organismā. Ja nebūs ūdens, neviena bioķīmiskā reakcija jums nenotiks pilnē. Tas ir ceļš, pa kuriem, pa kuriem ir plūs. Arī pēc, ka tad jau arī sanāk, ka traukos tajās plasmas pudelēs, taču arī tad ir nedzīves ūdens. Nu, viss ir nedzīves, Tad, lai ko mēs liktu klāt, visāds pulveris arī nav, ko mēs viņu neatdzīvināsim nekad, vai ne? Nu, mums ir savi pulveriši, ko mēs varam. Bet tad viņš tā kā atdzīvojās, viņš piepildās ar elektroniem, ar kaut korā to pulveri. Jā, tieši tā. Un mums vēl ir spēcīgāks preparāts ūdeņa, redz, minus 500. Ja, kur nu, viņš rada voltāžu mīnus 500. Tāpēc jau mēs testam, lai jums palīdzētu. Jā, tāpēc mēs varam, jā, ikdienā līdz ar to taisīt sev dzīvu ūdeni, un ne tikai. Ja uzreiz mēs pieķērāmies par tiem elektroniem, ja, par H500, tad plus viņš vēl ir antioksidants. Ja, viņš ir spēcīgs, 10 000 reizes spēcīgāks par C vitamīnu. Ja.
Un plus, kas viņam ir, viņš nekad nepārvēršas par brīvo radikālu. Nekad. Ja, jo viņam ir, ja parasti ūdeņa radim ir viens elektrons. Ja, nu, ir H, tāds protons, un parasti raksts. Vienkārši, ja jūs kaut kur saskarsieties, ja? Ir viens elektrons, tad mūsu ir divi elektroni. Ja, un viņš to atdod jebkuram tur un nekad nepārvēršas, nekādu nezvēr. Tāpēc viņš atrisina pirmkārt enerģētisko problēmu. Viņš, es jau žākais nodzēsu, viņš pastiprina ūdeņraža protonus, tiksim, elektronus, elektronu ieejumu mitohondrijā, kur arī šitas te plūst, kur elektriskais tas viss svārās, ja? Un līdz ar to mums ir enerģija, mums ir papildus enerģija, nepatērējot savu enerģiju. Ja, tas tam ir liela nozīme, ja? Mēs neiedzeram vienkārši kafiju, ja? Kur mēs, tā saka, pastimulēsim adrenalīnu un pēc tam, tā saka, savas rezervītes, ja? Tāpēc ūdeņrads ir enerģija, viņš ir antioksidants, ja? Viņš noregulē pH, viņā arī ir mikroelementi, ja, iekšā, kas ir svarīgi enerģētiskajam ciklam. Tā kā, ko es vēl par ūdeņradi nepateicu. Tas 500, viņš tā kā šķīdinās arī kaut kā? Vai viņu var dzert par tableti? Viņu, tā ir kapsuliņa. Tā ir kapsula, kuru var visādos veidos, viņu var iekšķīdi, bet man patīk vislabāk šķīdināt ūdenī. Viņu var tādā tilpumā, jā, vienkārši tā paņemt un iemest, jā, aiztaisīt. Visi, kur ir H500 vai korāļu ūdens, ir jātaisīt ciet. Jā, un, protams, labāk stikla traukos kaut kādā. Juri, kāpēc tu nepateici, ka es kaut ko netrāvēru? Es neaicēju. Juri, es ar dienu, es nedaudzēju. Tikai es izinu, ka es izinu. A kā ir hidrocela? Hidrocels, viņš vairāk to virsmas spraigumu un strukturizē. Ja, viņš vairāk, teiksim, palīdzām vielām visām iekļūt iekšā, ja viņam tā caurlaidība ir lielāka un strukturizē ūdeni tieši hidrocelam. Ja. Bet ar to korāļu to pulverīt kopā var to 500 to kā likt, ja? Arī var, jā, var atsevišķi, var visādi, kā gribās. Pēc saka, iespējas ir, nu, gan tā, gan tā. Ja nav, piemēram, korālis, tad ir H500, tu var uztaisīt pusotra litra ūdens, jā, nu, vienalga vai divus litrus. Zinātnieks, kas izgudroja, viņš pat nu, iesaka, kad uz nakti uztaisa, ieliek to kapsulu vien divos litros, un nākamajā rītā visu dienu dzer, nu, piemēram, stikla traukā. Tad ir efekts viss, teiksim, tas lielāk, maksimālākais, jā, nu, ko nu, var dabūt no H500. Tad, kad ir temperatūra, tad, kad ir intoksikācija. Intoksikācija, viņš toksīniem, ja, viņš visu momentā, nu, teikt, neutralizē, ja, tas ir ļoti labi. Viņš vienmēr ir kā somā jānes, kā pirmā palīdzība. Visos gadījumos, visos anti-age, reku, uz dzīves ilgums, brīvie radikāļi, hipoenerģija, galvenās visas problēmas atrisina. Viņš ir anti-age numuru viens, bez ūdens. Ir, jo jums ir šitāds ūdens, jūs, principā, pārējais, jūs varat, kā saka, nu, jau izklaidēties. Tas ir ļoti svarīgi arī stāstīt par teoriju par sportistiem, kuriem jā. Veidojās šis te laktāts, jā, un tas ir numur viens pret laktātu. Viens kā, numur viens, jā. Paldies, jo tiem, es aizmirstu tieši par tiem sportistiem. Jā, kad tieši, kad neveidojās tad tā pienskābe, jā, tad viņš, nu, tālāk ļauj virzīt to, nu, enerģijas veidošanas ciklu, ja, kas ir svarīgi. Tāpēc vienmēr vienmēr vai bērnam, jā, vai bērnam, vai pieaugušam uz sporta nodarbībām, lai viņam ir ūdens un iekšā iemesta kapsuliņa. Viņš padzer pirms sporta laikā pēc, ja, lai viņam ir. Un viņam tā pienskāpa, kā saka, nu, neveidojās. Bet, ja, piemēram, tajā pašā iemet šito te, un vēl to caurlaidībai, to... Nu, arī var, tad, nu, kā saka, viņš ir... Ideāli, jā. Nu, ideāli.
Bet tā var, jā? Tā var, jā. Piemēram, varu to hidrocelu kafijā, jā, likt arī, lai, teiksim, nu, neutralizētu to negatīvo hidrocelu. Jā, visos, principā, šķidrumos, ko jūs varat, tad jūs varat struktūrizēt jebkuru zupu. Mm. Skalbeņu zupi, ja pieliek klāt. Jā, viņa nav skāba. Viņa nav skāba. Es jums varu ko vēlīgi noteikti pateikt, jā. Jā, viņa ūdenī pat veiks pēc ļonku, jā. Maina. Maina, garšīgā tiek tā. Pārstāj dzert kafiju cilvēks. Hidrocelu saka, atkrīt pazūt. Nē, nu, principā lietot, nezinu, jūs to atkurājus jau lietot, jūs jā? Nu, milgs to bet, jā, bet nav vairs tiešām vajadzības pēc kafijas, ja tas vairs paliek tikai kā kaut kas tāds, nu? Jā, nu, tas ir jāpamācis. Rituāls, rituāls, jā? Jā. Šitādu krūzīti, jā, bet es nedomāju espresso, jā, bet vajadzība pēc kafijas kā tādas pazūda pilnībā. Jā. Bet kā ir... Bija jautājums taisīt karalu maini ūdeni, vārīt ūdeni. Nu, jo jūs labākā ūdenī ieliksiet, jo jums būs labāks ūdens. Ja jūs tolic ūdenī ieliksiet, jums būs tolic ūdens. Nē, es no vārīt ūdeni, jo viņam voltāža būs plusāka, tur 300, 400. Korālim arī ir nu, tās robežas, robežas, viņš var uz mīnus neaiziet, jā, H500 var, jā, bet ir atšķirība, jūs uztaisīsiet mīnus 1 voltāžu vai mīnus 5, bet jo jūs labākā ūdenī viņu ieliksiet, jo labāks ūdens jums būs. Vārīt ir grūti atdzīvināt. Tad labāk no krāna pateicu. Nu, vispār krāna ūdens nav, mēs pērkam, mēs pērkam. Ūdeni. Nē, nu es filtrēju. Jā, nu vismaz kaut kā. Es kādu filtru izmantoju. Filtrs krūzes. Jā, krūze, jā. Krūze, ūdeni es jums varbūt vērtat. Izstāstīšu tālāk. Kur ūdeni jūs vērtat? Es zaķumojušu. Kā jūs esat tikuši pie tās pārliecības, ka viņi labāk? Mēs viņu baudījām. Bendi, jā. Jā, mēs tos šķīstošos sāļus, nu, to daudz, un vēl jau problēma ir šķīstošos sāļus, kad ūdens krānā Rīga arī atšķirās, ja vissliktākais ir centrā, ka visam sliktākais ir Jūrmalā, labākais ir Kļauniekos. Baldrājā kāds? Nu, viņš sliktākais. Latīrišana sektārts ir tā varbūt sliktāks. Jā. Nu tā, tad mēs pie mūsu koncepcijas, kad palpojām, jā, ūdeni padzērām, tagad vajadzētu iztīrīt. Jā. Bišku māju vajadzētu iztīrīt. Un no kā tad mēs, nu tā, no kā mums jāiztīrā? Vai cieviņa? Jā. No mūsu toksīniem, ko mēs paši savu sataisījām. Protams, no visu, ko mēs nosaucām, ja? To, ko mēs arī apēdam. Gala produkts, kas veidojās no tārpiem, baktērijām, vīrusiem, no mirušām šūnām, vienšūņiem, jo viņi visi dzīvo. Nu, vienam dzīvo, vienam nedzīvo, ja? Bet savu, teiksim, maisaimniecību viņi tur iever. Viņi ēn mūsu barību, pirmkārt zoga. Otrkārt, viņi čurā kakā, mirst. Sadalos? Vairojās. Lai tu visi noļīgs. Tu paši ko cilvēki? Viss dabā ir viens. Tāpēc nekāda anatomija, fizioloģija nav jāmācās, lai saprast dabas likumus. Kā saka, līdzīgais pie līdzīgā, ja? Katrs savā vidē, vide formē. Nu tā, un tas būtu tie, kas no tā, kas tā kā vajadzētu, to vajadzētu pateikt, ka viņiem jādzīvo citur, ja? Viegli palūkt, ja? Bet, nu, sīkāk es par attīrīšanas programām nestāstīšu, ja? Bet, nu, tas ir tas, ar ko, lai mums nedzīvo ne sēnes, ne baktērijas, ne vīrus, ne vienšūņi, ja?
Un tad, kad mums kaut kas, teiksim, arī mēs saslimstam, jā, lai mēs varētu ātri to visu likvidēt, lai, nu, viss, kā saka, iet ātri prom. Nav jau tā, ka cilvēki, nu, kā saka, mūsu biorobots ir tik unikāls, ja, kad nu, mēs jau necauri siktami vai kā. Otrais, no kā mums ir, tiksim, jānodrošina, lai mums katru dienu iziet vēders. Lai mums nekas, jo līdz ko vienu dienu mums neiziet vēders, mums krājās toksīni vai gala produkti vielmaiņas, ja, kas rada atkal divkāršas problēmas. Ja. Un otrkārt, kas mums ir jānodrošina no šūnām arī, ja viņas kaut ko sagramo, ja, metabolisma gala produktus, ir jādabū ārā, lai viņi nekrājās, ja, viņi radā kaut problēmas, tie paši ir brīvie radikāli, ja, un ātrāk noveco šūna, kad viņa ir netīra, ja, viņai tik ilgi nekalpo, ja, nekā, ka viņa visu laiku ir tīra, viņa traucē, vienkārši tie mēsli traucē procesu. Nu tā, tā tad no visiem šitiem te ciemiņiem, kam nav jādzīvo mūsu vidē, jo viņiem ir sava vide, kur Parasti viņi skābā vidē ļoti mīl dzīvot, ja mums ir, nu, tā kā jācenšas, tāpēc višķiņ arī to vidi uzlabot, lai viņiem negribās šeit ne dzīvot un sevišķi vairoties. Un vielmaiņas no šūnas, tas ir no vielmaiņas no zarnu trakta, metabolismu no šūnas, ja, tīrība un kārtība. Drošināt nelabvēlīgas vairošanās apstākļus. Jā, vienkārši nodrošināt nelabvēlīgas dzīvošanas un vairošanas apstākļus šiem smukajiem organismiem. Tāds ir mērķis. Tā mēs paildinam savu šūnas dzīves ilgumu. Tālāk, šūnai ir arī vajadzīgas uzturvielas. Ja, kā mēs arī pirmīgi skatījām, ja, kad viss, kāpēc mēs slimojam, tad mums kaut kas trūkst. Tātad viņai ir katru dienu jāuzņem aminoskābes, mikroelementi, vitamīni, makroelementi, fermenti, tauskābes, ja? To mēs tad nemaz pagaidām. Vai nosauksat tos tīrītājus? Mums nebūs tik daudz laikas, bet vispār ir, nu, parafaita, zaļais ir melnais rieks. Jā, ķipociņš un fermenti. Tur ir veselas programmas, bet es domāju, ka to, nu, tad var vai no video, vai no citā reizē. Tātad šun arī tur neuzkavēsimies. Tā, un piektais, jā, tā ir mūsu šūnas aizsardzība, mūsu paša aizsardzība, ultravilta, visādiem radioviļņiem, jonizētā starojuma, ģērbjamies ziemā, skaisti. Rapalciņiem. Nu, kaut kā tā. Un jānostiprina šūnas membrāna, ja, tāpēc ir arī tas pats vajadzīga antioksidīvā sistēma, vajadzīga membrāna, ja, stipra, ja, lai neviens mums nevarētu izkost caurumu iztaisīt. Nu, tā ir tā koncepcija. Tā mēs varam arī paildzināt šūnas dzīvi. Tad, ja pieskaroties pie brīvajiem radikāļiem, antioksidantiem, ja, lai palīdzētu savai antioksidatīvai sistēmai, mums tāds optimālais variants ir, kad četreiz gadā, tas ir reizes sezonā, ja, mēs uztaisam tādu kursiņu. H500 mums vispār ir tāds, nu, patstāvīgais produkts, ko var lietot visu laiku, nepārtraukt un jālieto visu laiku. Jā, tas ir tāds, nu, bez kāvers, kā saka, mēs nevaram dzīvot. Un kursiņš no C vitamīna, E vitamīna, koenzīma Q10, beta karotīna un polifenoliem. Jā, E vitamīns, C vitamīns, koenzīmas Q10, polifenoli. Beta karotīns. Tie ir tādi oksidanti, ja, kas, ko vajadzētu bišķiņu vairāk palietot, ja arī kursa veidā un reizē. Nekad nelietojot E vitamīnu bez C vitamīnu, ja, arī, nu, koenzīmu, nekad, nu, vajadzētu vienmēr visu kombinācijā. Jo jūs vienlaicīgi iedarbosieties ar, tiksim, vairākiem produktiem uz procesu, ja, jo būs lielāks efekts, ja, jo viņas darbojās sinerģiski,
jā, viens ar otru. Un tāpēc mēs varam uzreiz nošaut daudz zaķus. Jā, gan enerģētisko, gan antioksidantu, nu, kā tur novecošanos visu tādu. Jā, un kādi produktiņi? Ko tad? Polifenoli ir, teiksim, ļoti daudz, piemēram, aktivīnā. Nu, produktiņos. Nu, jā, es par tieši par to domāju. Polifenoli ir antioksidanti, kas, principā, arī palīdz noturēt kolagēnu struktūru, kas ir arī svarīgi antieģi. Tā, un kādas kombinācijas mēs varam uztaisīt no produktiņiem? Koenzīmes Q10 mums ir, ja? Nu, H500 tas ir. Ja? Koenzīmes Q10. Lietojam vienu vai divas kapsules. Vispār H500 ieteicamā deva smag būtu vienu kapsuliņu trīs reizes dienā, lai būtu tāds labs efekts. Tālāk mēs varam izmantot tikotēnu. Tur ir beta karotīns kopā ar E vitamīnu. Jā, viena kapsuliņa trīs reizes dienā. Viena kapsula trīs reizes dienā. Mhm. Bet es saku, var kombinēt. Es jums galvenos tos ingredientus pateiktu, kas ir, nu, jā, koenzīmes Q10, C vitamīns un E vitamīns. Tie ir tādi paši galvenie, jā, jo jebkurā mūsu produktā praktiski ir antioksidanti iekšā. Tāpēc jūs bez viņiem tāpat nepaliksiet. Tā, fikotēns, ja, tā, C vitamīns. Piemēram, mums C vitamīns ir selēns ar C vitamīnu kopā. Ja, jo selēns arī, piemēram, ir vajadzīgs antioksidatīvai sistēmai, jo viņš ir glutationa transferāzes, ja, kas ir nu, mūsu antioksidatīvais ferments, ja, sastāvdaļa. Jā, tāpēc atkal vairāk zeķinu šauniem, piemēram. Tā, tur pa vienai kapsuliņai, tā, viena, divas. Tad var, piemēram, C vitamīna, un, tieksim, sērs arī vajadzīgs enerģētiskiem procesiem, piemēram, C vitamīnu mēs varam izmantot nomainīt, tieksim, selēmu ar enzīmu. Tas būs gan locītavām. Saturošā aminoskābe, viņa vajadzīga arī, lai atjaunotu šūnu receptorus. Mums ir problēmas arī to, ka mums notrūnās nu, recepcija, ja, kad tie, tiksim, viens atnāk, ja, un zvans nestrādā. Tas nedzird. Tā. Tā būtu tāda kombinācija. Protams, tādī reize sezonā Protivity pielikt klāt. Tur ir visas aminoskābes, ja? Jo lielākā problēma ir obalt un liela mielmaiņā, ka mums trūkst aminoskābes tieši. Jo no, ja mēs vismaz neaizvietojamās ieliekam, ja? Un, tad organisms pats izveidos to, ko viņam vajag. Ja? Nevis ar kaut kādu vienu komponentu, mēs tagad ārstēsim kaut ko un nu, meklēsim. Ja? Organisms arī ir pietiekoši gudrs un nu, viņā nevajag tik šausmīgi jaukties. Ja? Iedot viņam jau gatavu tādu, ja? Viņš pats izdomās, ko viņam darīt. Ja? Un kas ir svarīgi par tirektī, kad viņš uzreiz iet šūnās. Ja? Viņš apiet aknu, viņš pat ja aknu mums piemēram ir slikta, ja? Kamēr mēs labojam aknu, mēs varam šūnai iedot nu, visas nepieciešamās aminoskābes, lai viņi varētu nu, dzīvot. Ja? Viņas pēc 20 minūtēm ja, ir nu, vielmaiņā, šūnas vielmaiņā. Sportistiem arī tas ir svarīgi. Jā, un tas vispār var būt, tas ir ēdiens. Mm-hmm. Tas var būt ikdienas produkts. Ja? Vispār ieteiksimā devē 4 kapsulas dienā, bet tur var tā sākumā vairāk, ja, tiksim, kas sporto tiem nu, lielāka deva, ja. Ja, piemēram, ir tā, ka jau ir pārsāpinājums no 4, mēs samazinam, ja. Pašam organismam jājūt, ja arī, nu, vai vajag vai nevajag, ja. Neko spiest arī nevajag. Un kad būtu, teiksim, vēl tāds, tad būtu to sezonu, ja. Principā trīs reizes sezonu, tas ir trīs, tas nevi, četreiz sezonu, nevis sezonu gadā.
Jūrī, es vairs nevaru runāt. Var uztaisīt tādu kursiņu, ja? Kurā iekšā ir C vitamīns, koenzīms Q10, E vitamīns un neaizvietojamās aminoskābes. Protams, mēs varam visu omegas, ja, tur, nu, jo viss jau ir vajadzīgs. Ja. Bet tieši tāds, kas saistībā ar anti-age, kas būs gan antioksidatīvajā, gan ATP, gan enerģijas ražošanā, ja, un tam. Ko es vēl, kā ikdienas, teiksim, produktus, kā ikdienas, ko, piemēram, es ieteiktu lietot, ja, tas ir H500, viens no fermentiem, ja, vai tas ir asimilators vai digestēbu, nu, papaija, ja, nu, atkarībā, varbūt vienu kapsuliņa dienā, nu, vai trīs, nu, kā nu kuram, ja, kādas ir stāvoklis. Vienmēr tas ir, pirmkārt, mums ir ļoti daudz mehanismības, otrkārt, mums netiek, mēs cilvēki daudz pārēdās, un līdz galam barība mums nesagremojās, ja, un, protams, arī viss tā fermentatīvā sistēma mums ar laiku arī paliek švakāka, ja, jo arī tur enerģijas trūkst, ja, un, jo ir arī dažādi organismi, piemēram, viņam ir fermenti, ja, bet tā gaļa, piemēram, atnāk ātrāk, ja, bet tie fermenti vēl nav iznākuši ārā, ja. Tur arī dažādi, un līdz ar to viņš atkal nesadalās, ja, it kā viņam ir fermenti, bet nesadalās. Nu, un tādos gadījumos, ja, lai neveidotos, tiksim, tie pūšanas, rūkšanas procesi, ja, neveidotos labvēlīgi apstākļi ciemiņiem un toksīni neveidotos, ja, lai neaiziet pa organismu, ja, tomēr tai barībai ir labāk viņi sagremosies, ja, un izvadīsies ārā, nekā jau uzturēsies organismā un veidos visādas brīnumlietas. Kā? Asimilātors vai digestable? Bērniem papāju vēlāk. Jā, bērniem papāju, arī var iedot arī bērniem tādus, jā, nu, tāds mainīt. Ja tie ir augu valsts fermenti, jā, tam nav pierašana. Ja viņi nekādīgi, teiksim, neizraisa pierašanu, jā, aizkuņa dziedarumi, jā, ka neražosies savi, to iekš otrā. Tā būs liela, liela palīdzība, jā, viņam. Un kā viņi rāvētu? Ēšanas reizē pa vienai kapsuliņai. Nu, sākumā var vairāk, jā, viņi to, teiksim, vienu kapsulu trīsreiz dienu, nu, tā kā mēs ēdam. Par viņu arī no rīta, kā saka, mutē vienkārši, lai viņi izšķīst, jā, lai viņi aiziet asinīs. Jo kā ir, tiksim, arī dzīvē, ja, kad aizkuņa dziedzeres, piemēram, izdala fermentus, ja, fermentatīvais process jau nebeidzās kuņa zernu traktā, lielākais procents iet tālāk asinīs, tur viņus sašķelt. Tāpat arī šie fermenti, ja, jo mums jau galvenais ir sašķelt līdz, nu, to sauc par dimēris, nu, tiksim, jo mazāka sastāvdaļiņa, ja, jo labāk, tiksim, ka viņi ir asinīs, jo lielāki gabali paliek asinīs, tad izraisās autoimunās, alerģiskās reakcijas, ja? Tas ir, nu, obalt un vielu struktūras. Tāpēc arī daudz alerģijas, ja ka vienkārši gremo bērniem cēšķi. Tā, tas būtu H500 asimilātors, lai katru dienu vēders labi iziet, un būtu šķiedrvielas un varošana, tā saka, bifido un laktobaktērijām, man patīk šitāds. Var, piemēram, no kola vadas ņem pulverīti dažreiz, ja palīkos, nu tā lai vērdaši. Tāpāk šitā. Es dzeru superfloru un šitā šķiedrvielas paparoju super, nu, tās baktērijas brinšķīgi. Un vispār ideāli ir superfloru reizi mēnesī, 10 dienas vai nedēļu padzert visu laiku. Tas ir ideālais variants. Bērniem arī var šito? Garšīgs. Jā, ja? Garšīgs. Es slēpju no bērniem, samīgi. Cik reiz dienās tev ir? Nu, vienreiz. Vienreiz. Jā, pa vienai karotītei, un viņš ir garšīgs tiešām, tāds kā ķīselīgs, tāds ar garšīgu garšu. Tā. Viņi tā kā mērkarota vai? Tur ir iekšā mērkarota. Tur nav daudz jādomā. Tā. Ko jūs vēl? Varbūt jums ir ko pajautāt, man, ko jūs gribat
Principā, ja jūs katru dienu ēdīsiet to korāļu detoks vai H500 lecitīns, korāļu ūdens asimilātors ferments, ja, tie ir principā ikdienas produkti. Ja, tad jums nav problēmas ar to, ka jums tur kaut kas krājās vai nedarbojās. Ja. Visu laiku, jā. H500 asimilātors, jā. Un lecitīns, tiksim, vismaz pa vienai kapsuliņai, jo problēmas jau ir žūts izdala. Ja? Tāpat tā saknā paliek švakāka. Ūdens jau mums visu laiku ir jādara katru dienu. Jā, skābeklis katru dienu. Kāpēc, piemēram, mums nevajadzētu fermentus katru dienu? Ne? Lecitīns, tas ir... tas ir priekštecis, ja, tomēr acetil holīnam, ja, mums nervi impulsu pārbūt ir ļoti švakā, un līdz ar to trofiks traucējumi, nu, kā saka, visādas smadzeņu saslimšanas rodās. Tāpēc parkinsonismi visādi, ja, rokatrīces un atmiņas un koncentrācijas problēmas, ja. Es neredzu, nu, kāpēc viņus nevarētu, jo tas ir olas, mēs ēdam katru dienu, tur lecitīns ir. Tāpēc tas ir tā kā ēdienas, tāpēc tie ir tādi produkti ikdienas, ko var lietot visu laiku. Ja. Atkarība būs. Tā, ko, nu jā, to mēs izrunājam par endokrīno sistēmu. Tātad koncepciju mēs izrunājam, ja. Varbūt ir kādi jautājumi. Galvenās teorijas problēmas, ja tā ir enerģija, brīvie radikāļi, jau mūsu programma. Lielākā ir programma problēma bioloģiskā. Pārējiem mēs varam tikt galām. A, ko tu ritim saki par biloronu uz ādas atjaunošanos? Ļoti labi. Pēc kulovadas, ja? Jā, vienkārši vienā reizē to nevar visu pateikt, mm-hmm. Jā, bet... Bilurons, nu, vienkārši ir unikāls preparāts. Jā, tā ir revitalizācija visur, kur ir, ir tādi CD44 receptori organismā. Un tajās šūnās, kur viņi ir, jā, bilurons iedarbojas. Tas nozīmē, tie ir fibroblasti, kā saka, chondroblasti, kas ir skrimšļos, jā, fibroblasti ir ādā, jā. Osteoblasti, tāpēc visu tas strādā. Jā, tā ir revitalizācija visam organismam. Un revitalizācija ir noteikta tipa vielas, jā, hialuronskābes, trešā tipa kolagēna, kas ir jaunības kolagēna, beidulišana. Tas nozīmē revitalizācija. Un to mēs varam izdarīt, mēs stimulējam CD44 receptors, kas ir uz šūnām, un mēs atjaunojamās ne tikai locītavu, bet arī visur, kur viņi ir. Ja, tāpēc par maz, teiksim, varbūt bielurons, par daudz, diez vai kāds to varēs nopēc. Viņš vispirms strādā uz tām problēmvietām, jā? Jā. Tad jau sākumā. Jā, jo locītavas vispār ir ļoti svarīgas, jo iedomājieties, ka tur, teiksim, tas skrimslis jau ir noberzējies, jā, un, teiksim, rodās iekais, un tur sākās tās problēmas. Ja pilnīgs, teiksim, ir skrimslis vesels, ja tur nekādas problēmas nevar rasties, jā. Mēs varam kustēties normāli, jā, līdz ar to, ja mums nav kustības, jā, mums viss pārējais elpošana trūk, mēs mazāk staigājam, jā, nu, paskatieties, kā ir, kad tu kāju celis tiek salausts tur vai kaut kas menisks, jā, kas notiek ar organismu, jā. Cilvēki uzreiz svarā ir, jā, viena locītava. Kaut vai kāju mēs klibojam, jā, mums mainās viss mugurkaulis, jā. Tās lielas problēmas, bet tāpēc locītavas ir ļoti svarīga lieta, un pie reizes mēs atjaunojam arī ādu, atsābos, redze uzlabojās. Ir pat mums video, kur sešus vai cik tur mēnešus, vai sešus mēnešus, jā, plus Visi Prime, jā, par cik tur dioptrijām, četrām dioptrijām uzlabojās redze, jā, nu, tas viss ir tā kā oficiāli, jā. Tāpēc tikai jādarbojās, jā, par vienu dienu mēs neko nevaram sakārtot, jā, un vienā dienā mēs jaunāki nepaliksim. Tas ir ikdienas darbs, kas ir jādara katru dienu, tā saka, kaut vai pa bišķiņam, jā, sākt,
Tas ir jāmācās. Ja mēs gribam būt veseli, mums jāmācās ir, teiksim, kā notiek procesi, jā, lai mēs varam jebkurā minūtē, jā, paņemt to produktu, kas mums ir vajadzīgs. Jā, neviens mums nepateiks, neviens ārsts, jā, kā mums būtu veseli. Tā nav, teiksim, tā iestāde, tur ir risina citas problēmas. Kā būt veselam, neslimot un komfortabli dzīvot un priecāties par dzīvi un būt laimīgam un pilnīt savus uzdevumus, ja, attīstīties, ja. Nu, ir jābūt veselam fiziski, garīgi, enerģiski un tā tālāk. Nu, ko, varbūt tad šodien beidzam, ja.